Re, viss ēters ir te! Izskaņā pie mums ir folkloras deju kopas Dandari vadītāja Inga Holsta. Labrīt! Labrīt! Un iemesls ir ļoti skaists, jo Valmiera mūžā ir liels notiks festivāls Sviests. Tieši tā. Ar nosaukumu Sviests. Un tas ir festivāls, kur gan dejos, gan dziedās, gan radīs tādu postfolkloras virtuozitātes paraugu demonstrējumu augstāko punktu, tā varam teikt, vai ne? Precīzi, precīzi. Tieši tā būs. Ko mēs redzēsim šajā festivālā no Dandariem? No Dandariem mēs redzēsim kadriņas. Tās ir daudz pāru dejas, un tas ir mūsu lepnums šogad. Tikām pie jauna diska, un tad to mēs parādīsim. Iedodiet, parādīsim kadrā. Jā, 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 lūdzu, lūdzu. Nekur, šitāds izskatās jaunais kadriļu disks, Dandaru kadriļu disks. Dandaru kadriļu disks, jā. Kadriļas tā tad ir? Daudz pāru dejas. Daudz pāru dejas. Jā. Tur gan ir ietekmi no Eiropas, tur, piemēram, mēs gan no Vācijas, gan no Polijas, gan no Krievijas. Mums bija jau pašiem savas daudz pārdejas, bet viņi nedaudz ietekmēja un tad radās tā kā savu variantu. Un festivālā jūs tātad demonstrēsiet šīs dejas labākajās tradīcijās? Tieši tā, no rīta mēs būs demonstrācija, bet naktī būs ar danču, ka varēs arī mācīties kaut ko vieglāk un visi varēs dejot līdz. Bet par festivālu kopumā runājot, ja, piemēram, Dāvis aizbrauks uz festivālu, kas viņa tur sagaida? Nu, no rīta būs tā koncertprogramma, par ko mēs jau runājām. Būs arī Rūžupes veiri un būs arī koklis no rīta. Pa dienu varēs gardi paēst, būs tāds tirdziņš gardu muti. Būs dažādas meistarklases, bet vakarā jau būs koncerts. Vakarā būs Iļģi, būs Zeme un būs arī ārzemju viesi, ko es ļoti gaidu. Būs Vipi Dup, tāda grupa no Francijas. Un būs Balfolga dejas, un būs arī no Īrijas grupā Lakuma. Bagātīgi. Ļoti bagātīgi. Un tas notiek jau šo sestdien? Šo sestdien, jau trešo reizi. Kāpēc to sauc par sviestu? Tāpēc, ka dažādas lietas tiek saliktas kopā un tā kā sakulc viskopā. Skaidrs, rekur pie televīzijas ēkas ārpusē ir jūsu dejotāji no Dandariem. Jā. Tur ir mūsu kolēģi Ilze Skudra un viņi arī kaut ko uzdejos mums, jā? Ko viņi uzdejos? Dejos sešdants no Rucavas. Tas arī ir tas kadriļu tāds demonstrējums? Tas sanāk, jā, tā ir seši cilvēki kopā dejos, būs viens puisis un divām meitenēm dejos. Un tajā diskā jūs paši arī dziedat? Dažās, jā, dažās mēs dziedam arī. Absolūti, bet pārsvarā spēlējam dejo. Nu ko, nodosim tagad stafeti Ilzē. Ilze, pastāstī, kas tur notiks tūlīt, parādi kaut ko mums. Labrīt. Labrīt, Ilze. Jā, labrīt. Šorīt man blakus tātad Dandaru dejotāji. Jūs jau iesākāt sarunu studijā par to, kas ir kadriļa un kāds priekšnesums ir gaidāms, taču es vēlreiz pajautāšu Druvim Anusānam. Raksturo, kāda ir jūsu deja, kuru mēs tūlīt pat arī redzēsim? Šī deja ir sešiem pāriem, kā mēs redzēsim, un agrāk vispār dejas sauc pēc tā, cik daudz dejotāji bija. Seši dancis, deviņi dancis, astoņi dancis, piemēram, un tad šoreiz būs seši dancis. Labi, nu tad, lai tas sešdancis labi un skanīgi skan un arī dejojas. Pareizi soļi? Pareizi soļi, staltas muguras. Labi, mēs ar Inga Holsta, ar Dandaru vadītāju sarunājamies, viņa tepat mums blakus studijā.